Re, viss ēters ir te! Rīgas Austrumu slimnīca pērnā gada peļņu 0,2 miljonu eiro apmērā novirzīs iepriekšējo periodu zaudējumu sekšanai, tā lēmusi slimnīcas valde. 2021. Gads bija pirmais pēdējo 11 gadu periodā, kad slimnīca gadu noslēgusi ar peļņu, nevis zaudējumiem. Slimnīcā to vērtē kā pozitīvu tendenci, uz ko tieksies arī nākamajos gados. Austrumu slimnīca pērn bija vadošā Covid pacientu ārstēšanā. Tā stacionārā izguldīti pat 40% no visiem valstī reģistrētajiem COVID-19 pacientiem. Protams, ka nevar noliekt, ka arī saistībā ar COVID ir bijuši palielinājušies ienākumu Austrumu slimnīcē, bet, protams, ka lielā mērā tas ir saistīts ar tādu sistemātisku darbu un tieši virzību jau nu vairāk gadu garumā, ka mēs tomēr sakārtojam procesus, likvidējam kaut kādas funkcijas. Iepriekšējos gados gan uzkrātie zaudējumi ir ļoti lieli, vairāk kā 30 miljonu eiro, un tas nav tik ātrā veidā nosacams. Bet tas tiešā veidā neietekmē tādu ikdienas operatīvo darbību, un ja vien mēs arī turpmāk spēsim strādāt bez zaudējumiem, tas ļoti pozitīvi iespēja atstās uz to, kad mēs varēsim pašu saviem spēkiem arī veikt investīcijas iekārtu nomaiņā, attīstīt arī infrastruktūru, jo, ja nākotnē šī tendence saglabājas, tad mums nevajadzēs vairs prasīt no valsts budžeta papildus finansējumu kaut kādu iekārtu nomaiņu. Atgādināšu, ka uz vairāku slimnīcu miljonos eiro mērāmajiem zaudējumiem pirms vairākiem gadiem norādījusi valsts kontrole. Tā rezultātā pirms 5 gadiem no amatiem atkāpās divi Austrumu slimnīcas valdes locekļi. Gadu no gada slimnīcu bēdīgā finanšu situācija analizēta arī žurnālistu veidotajos ziņu materiālos.